Saim šodien galīgajā lasījumā pieņēma apjomīgas grozījumas krimināla likumā, kas paredz būtiski reformēt pašreizējo kriminālu sodu politiku, sekmēt likuma ievērošanu un atturēt notiesātos no atkārtotas nozieguma izdarīšanas. Plašāk stāsta par šo likumprojektu atbildīgais referents Juridiskās komisijas deputāts Andrejs Judins. Mēs tiešām varam runāt, ka no 1. aprīļa mums būs jauna krimināla likuma redakcija. Tie ir daudz grozījumi, bet visi tie ir izstrādāti tieši nolūka, lai nodrošinātu efektīvāku sabiedrisko interešu aizsardzību. Man gribētos pievērst uzmanību svarīgām lietām, svarīgām izmaiņām, kas būs spēka no 1. aprīļa. Tātad mēs paredzam plašākas iespējas piemērot alternatīvus sodus. Mēs visi saprotam, ka brīvības atņemšana risina problēmu tikai uz to laiku, kam ir cilvēks atrodas cietumā. Bet ļoti svarīgi, lai tiešām tā cilvēki neizdarītu jaunus pārkāpumus. Tāpēc mēs uzsvēram, ka ir jāstrādā ar pārkāpējiem, jāpiemēro viņam alternatīvi ar brīvības atņemšanu nesaistītie sodi, un tieši tad svarīgi rīkoties, lai cilvēks neizdarītu jaunus noziedzīgus nodarījumus, proti, lai nebūtu recidīva. Mēs paredzam atteikšanos no tāda krimināla tiesību institūta kā atkārtotība. Ko tas nozīmē? Ja cilvēks izdara vairākus noziegumus šodien, viņš saucams pie atbildības pēc viena panta, pēc vienas daļas, kā par nodarījumu, kas izdarīts atkārtoti. Un praksi, piemēram, bija gadījumi, kad cilvēks izdara 20 dzādzības, bet saskaņā ar likumu tas ir viens noziegums, un tiesa pat rakstīja, ņemot vērā, ka viņš pirmo reizi izdarīja 20 dzādzības, tad sots ir piemērojams, nu, teiksim, neliels. Mēs gribam pārtraukt attiecīgu kārtību, attiecīgu praksi, un turpmāk katram pārkāpējam atsevišķi būs jāatbild par katru noziedzīgu nodarījumu, ko viņš izdarīja. Mēs paredzam izmaiņas arī sankcijas. Jūs atceraties, ka pirms dažiem mēnešiem, tad mēs vērtējam kolēģi priekšlikumu noteikt automātisku mūža ieslodzījuma gadījumus, ja cilvēks trešo reizi izdarīja slepkavību. Mēs uzskatām, ka nedrīkst gaidīt trešo gadījumu. Slepkavība ir sevišķi smags noziegums, un jau par pirmo noziegumu jābūt iespēja piemērot mūža ieslodzījumu. To mēs paredzam likumā. Tātad turpmāk, ja cilvēks izdarīja slepkavību, tas nenozīmē, ka viņam būs automātiski mūža ieslodzījums, bet jau par pirmo noziegumu to būs iespējams piemērot. Arī ir grozījuma attiecība uz dzimumu noziegumiem. Arī daži kolēģi bieži uzsver, ka mūsu likums ir ļoti labvēlīgs cilvēkam, kas izdara dzimumu noziegumus. Tā nav. Un mūsu grozījumi paredz nopietnu atbildību tiem cilvēkiem, kas vairāk kārt pārkāp likumu un izdara vairākus noziegumus pret dzimumu neaizskaramību. Ja cilvēks izdara, piemēram, tagad saskaņā ar likumu, izdara izvarošanu atkārtoti, maksimālais sots ir brīvības atņemšana uz laiku līdz 15 gadiem. Saskaņā ar grozījumiem būs cita kārtība. Un proti par pirmo cilvēks var tikt sodīts ar brīvības atņemšanu uz 10 gadiem, par otro un kopīgais, tā galīgais sots var būt pat brīvības atņemšanu uz 20 gadiem. Ja tagad mums ir cilvēks sodīts nosacīt, viņš vienlaikus nevar strādāt piespiedu darbu. Vai nu piespiedu darbs, vai nosacīta brīvības atņemšana. Mūsuprāt, ir svarīgi, lai cilvēks, kurš sodīts nosacīti, būtu iesaistīts sociāli derīgu, sabiedriski derīgu darbību veikšanā. Un tieši tādēļ mēs paredzam iespēju kombinēt nosacīt notiesāšanu un piespiedu darbu. Rūpējoties par cietušajiem, mēs likuma skaidri nosakam, ka mūsu krimināla soda mērķis ir atjaunot taisnīgumu. Proti, būs paredzēts, ka nosakot sodu, tiesai būs jāvērtē, vai attiecīga sankcija, attiecīgs sods tieši garantē, nodrošina taisnīgumu atjaunošanu. Tam būs jāpievērš lielāka uzmanība. Vienlaikus mēs arī likuma skaidri pasakam, ka arī pārkāpē resocializācija ir mūsu mērķis. Mēs nedrīkstam dzīvot ar domu, ka cilvēks ir sodīts un tad līdz ar to tēma ir slēgta, problēma ir atrisināta. Ar pārkāpējiem ir jāstrāda, ir jādoma par to, lai viņi varētu atrast savu vietu sabiedrība, un ja cilvēkam ir vieta sabiedrība, viņš vairs neizdarīs. Nu, teiksim, jaunas noziegumas ir mazāka varbūtība, ka viņš pārkāps likumus. Turpmāk krimināla atbildība tiks paredzēta par fiktīvām laulībām un citiem civiltiesiskiem darījumiem,
fiktīviem civiltiesiskiem darījumiem, kas slēgti nolūka nodrošināt kādam personam iespēju tieši tad uzturēties Latvijā vai Eiropas Savienībā. Pat labam ir noteikts, ka kukuļdošana ir pabeigta brīdī, ja piedāvājums, kukuļa piedāvājums ir pieņemts. Ja nav pieņemts, tad mēs runājam par kukuļdošanas mēģinājumu. Turpmāk arī gadījumā, ja piedāvājums ir noformulēts, ja tieši uz galda ir nolikt aploksni, piemēram, ar naudu, nodarījums jau būs atzīts par izdarītu līdz galam, ja kāds nodot. Tāpat, ja kāds piedāvā naudu, viņš vēl nav devis nekādu naudu, bet viņš piedāvā, ir formulēts priekšlikums. Arī šajā gadījumā mēs sauksim pie atbildības par pabeigta nodarījuma izdarīšanu. To ir izstrādāti un pieņemti grozījumi, kas paredz atbildību tiem cilvēkiem, kas dot labumus valsts institūciju vai pašvaldību institūciju darbiniekiem par nelikumīgas darbības izdarīšanu. Ko tas nozīmē praktiski? Piemēram, ja kāds pacients, apējot kārtību, piemēram, maksās naudu par to, lai viņam būtu izdarīta operācija, nu, teiksim, apējot vispārējo kārtību, vai kāds, piemēram, pacients pieprasīs, lai viņam būtu, konstatēta kaut kāda diagnoze, kas ļaus viņam saņemt pakalpojumu, kas viņam nepienākas. Par tādam darbībam turpmāk būs atbildība. Bet mēs nopietni diskutējam par attiecīgu normu, un mēs tieši gribam uzsvērt, ka gadījumi, ja starp, piemēram, pacientu un ārstu, teiksim, cilvēku un teiksim, tādā, skolēnu vecākiem un skolotāji ir cilvēciskas attiecības, un viņi grib tieši tādu apsveikt cilvēku dzimšanas dienā vai vārda dienā vai, piemēram, izlaiduma dienā. Mēs gribam uzsvērt, ka šajos gadījumos krimināla atbildība par dāvanu nodošanu nav paredzēta un par to nav paredzēta sodīt, jo šeit nav nelikumīgas rīcības. Mēs uzskatām, ka ja nodarījumi saistīti ar vārdarbību, ja nodarījumi saistīti, piemēram, vērsti pret dzimumu brīvību un arī saistīti ar vārdarbību, sodiem jābūt lielākiem. Bet gadījumā, ja tiešām tad cilvēks veids darbību, kas nav ļoti kaitīga sabiedrībai, priekšroka jādot alternatīviem sodiem, piespiedu darbs, naudas sots, varbūt nosacīta brīvības atņemšana, jautājums, ja cilvēks izdara jaunus noziegumus, tas, manuprāt, nozīmē tieši, ka mēs nevaram efektīvi strādāt ar viņu pēc pirmā pārkāpuma. Mēs sagaidām trešo, lai viņu ieliktu cietumu. Tad efektīvāk jāstrādā pirms noziegumu varbūt izdarīt, kad pastāv riski, ka cilvēks var izdarīt pārkāpumu. Ir jāstrādā efektīvāk tad, kad ir izdarīts pirmais pārkāpums. Un nevajadzētu tieši tad pasniegt brīvības atņemšanu, kā vistaisnīgāko, vispareizāko risinājumu, jo tas būtībā maldinā sabiedrību. Sabiedrība domā, ka ar šo cilvēku mēs problēmu atrisinājam, kaut gan objektīvi mēs to problēmu tikai atliekam un ir liela varbūtība, ka sagaidīsim jaunas problēmas pēc brīvības atņemšanas izciešanas. Bet runājot par skaitliem, man gribētos cerēt, ka mazāk cilvēku būs cietumā, bet būs lielākā drošība sabiedrība, jo tiešām tad cietums te ir izdevumi, tieši tur ir izdevumi par attiecīgu tad vietu, teiksim, pa cilvēku tur uzturēšanu, mēs maksājam naudu, sabiedrība tērē tam naudu. Un jo mazāk cilvēku atrodas ieslodzījumi, jo sabiedrība ir izdevīgāk, bet ieslodzītu skaita samazināšana nedrīkst notikt uz sabiedrības drošības rēķina. Svarīgi tieši panākt, lai cilvēki būtu maksimāli aizsargāti, lai dzīvotu drošībā.